Ja tev tagad būtu jāstāsta kādai mammai vai tētim, kas sēž pie televizora, skatās par šo jautājumu, kā runāt ar savu bērnu? Nu, tam bērnam varbūt ir 5, 6, 10, 12 gadi. Kā runāt par šo? Ne, nu, es domāju, kamēr ir šis vecums, ir ļoti, ļoti uzmanīgi jāsako vispār, ko sociālos tīklos bērni dara. Nu, ir kaut kāds tāds saprātīgs vecums, kad var jau sarunāties, tad ir jāsarunājas. Un es domāju, ka lielākā daļā ģimeņu, kur ir šī komunikācija bērniem ar vecākiem, to izdarīt nav nemaz tik sarežģīti. Problēma ir tajās ģimenēs, kur vecāki ir kaut kur citur un bērni citur, tur arī notiek viss tās... Zin, kas ir lielākā problēma ar tiem sociālajiem tīkliem, kad tas bērns, piemēram, uztais slēgto kontu un tev nemaz neapstiprina, tu maz neredzi, ko viņš tur dara. Nē, bet es taču, ja es esmu mājās, es ļoti labi redzu, cik laika mans bērns pavada pie interneta. Okay. Es visu mūžu to darījusi. Viņa pat nav, varbūt to nav nojautusi, bet es vienmēr čekoju, jo mums dators stāvē viesistabā. Paklavar tur, bet ko tu saki par to bīstamību līdz kaut kādai zināmai robežai? Un kā Grēts prasīja nokādu? Es domāju tā, ka šobrīd tieši tiek spriest par šo likumprojektu un ir uzlikt par pienākumu nodrošināt sociālajiem tīkliem, ka ar vecāku atļauju bērnu tur no kaut kāda vecuma līdz kaut kādam vecumam var lietot. Man liekas, tas viss ir absolūti muļķīgi, ko valsts dara, jo valsts grib novelt atbildību no sevis uz un ģimenēm uz sociālo tīklu platformām, kur patiesībā jāsāk ir no ģimenes un jāsāk no skolas. Principā valsts ir jāuzņemās atbildību par to, ka viņi izglīto bērnus jau pirmskolas vai skolas vecumā, un jo agrāk, jo labāk. Un ģimenēm ir jāstrādā pie tā, ka jāpalīdz saprast, ko var, ko nevar, kam tu vari, cik tālu. Ko sūtīt un saņemt un tā tālāk. Tas sanāk gadrīz vai tāpat kā piedod par seksu runāt vai par iedzēršanu. Tieši labāk, tā. Lai sāk dzert mājās un par seksu labāk es izstāstu. Jā, bet jautājums, nu, bet kā tu to nokontrolē kā vecāks? Nu, tu, tev ir tur jau tā lieta, ka tur stāsta to, ka nevar nokontrolēt, tāpēc labāk izglītot saulēcīgi. Grēti, es nezinu, vai tev ir bērni, bet man bērns nav jākontrolē. Bērnam ir jāuzticās. Skaties, kas varētu notikt un kas jau notika gan visā pasaulē, gan Latvijā, gan sevišķi Amerikā. Tātad jaunieši sāka masveidā lietot Facebook. Viss bija labi līdz brīdim, kad viņiem sāka piesakoties, un Twitter arī tai skaitā. Un viss bija labi līdz brīdim, kad sāka piesakoties viņu skolotāji, kad sāka sadraudzēties viņu vecāki. Un bērni vairs nejūtās labi, viņi vairs nebija droši. Nav jau tā, ka viņi kaut ko sliktu tur dara, viņi vienkārši nevar izpaustīt drusku kauns no vecākiem. Ja? Nepareizā kompānija. Tas tāpat kā savulaik skolas disenē būtu atnākuši vecāki. Protams, vecāku. Atnāk tev mamma sēž. Kā, tā, labāks veids ir droši vien Artur arī tā, kā es darīju. Piečakoties viņas draudzinē. Varbūt, bet tas kas, ir ideāls skaties, kas notiek tālāk. Pirms 3 gadiem jaunieši, es teiktu, diezgan masveidā sāka pamest Facebook. Jā. Viņi devās uz citām vietām. Un kur viņi devās? Viņi devās uz Snapchat. Jā. Viņi devās pārgāju uz vispār tiešajām sarakstēm, piemēram, tajā pašā jā. WhatsAppā. Jā. Kas notiek? Ja viņi aiziet uz WhatsApp, tev nav vispār vairs iespējas kontrolēt. Jo tad tu vismaz kaut ko vēl varēji tur Facebookā. Tev vispār nevar. Un Snapchatā, diemžēl, bet virs 30 vienkārši nemāk lietot Snapchat. Vienkārši nesaprot, kas jādara. Viņi nesaprot. Bet tas ir ļoti labi. Tas nozīmē, ka viņi atkal ir savā lokālajā grupā, kas ir pilnībā labi. Un es viņos to var arī apskatīt. To, nu, tās ko, es, ko es ar to gribu teikt? Jo vairāk mēs viņiem liksim, viņus kontrolēs vai mēģināsim kaut kur iespiest, jo lielāka iespēja, ka viņi aizies vēl tālāk un vēl mazāk kontrolēm būs. Tā kā es teiktu, ka jautājums nav par kontroli, bet par audzināšanu kopš mazotnes, it sevišķi to pauzi, kas aug. Un beigās uzticēšanos. Jā, par uzticēšanos. Manuprāt, tas kas vēl ir interesanti, mums jau tagad arī aug jauna paudze, jaunie vecāki, kuri paši lietošos sociālos tīklus ļoti aktīvi. Man ir interesanti, kā viņi, un viņi visdrīzāk, viņiem šī sapratne ar viņu bērniem būs daudz, daudz ciešāk un saprotošāk, un viņi palīdzēs daudz vairāk nekā, nu, es atvainojos, jūs katrs atsevišķi, ja tu ne. Visu raidījumu skaties STV 1 un aplikācijā Shortcut.